Šobrīd mēs esam Ogres vēstures un mākslas muzejā. Šo vietu esam izvēlējušies priekšuzņēmēju konferences organizēšanas. Konferences paredzēta Ogres nodu uzņēmējiem. Šī šogad ir jauna tradīcija, ko centīsimies ieviest un turpināt un pieredināt uzņēmējus pie šīs idejas, lai uzņēmēji iegūtu arī sevi interesējošu jaunu informāciju. Un esam centušies aptvert vairākas jomas šajā konferencē. Runātāji ir savās nozarēs diezgan pazīstami cilvēki. Mums ir pilsētu plānotājs Nēls Balgalis, kas ir Rīgā pazīstams kā Mad City idejas dibinātājs un liela plānošanas uzņēmuma dibinātājs. Otrais runātājs būs Aleksandrs Antonovs, kas ir iesaistījies Ogres nodu pašvaldības projektā par pārogres degradētās teritorijas attīstību, izstāstīs par plāniem un idejām, kas tiks realizētas projekta ietvaros. Kā trešais lektors mums ir uzaicināts sociālās uzņēmējdarbības pārstāvis Valters Krētainis, kurš ir arī Latvijas lepnums 2017. Gadā, kurš ir idejas autors pārvietošanās līdzekļiem bērniem, kuri nespēja paši staigāt. Viņš pastāstīs par sociālās uzņēmējdarbības iespējām. Un ceturtais mums ir turismu nozares pārstāvis Normunds Smaļinskis, kurš ir gids un pats liels ceļotājs un grāmatu autors, pastāstīs, kā viņš redz Ogri kā turismu objektu kopumā. Šobrīd ir pulcējušies aptuveni 40 dalībnieki, pārsvarā tie ir uzņēmēji, ir ieradušies arī pašvaldības pārstāvi, kuriem šīs tēmas šķitušas interesantas, bet mēs ļoti ceram, ka turpmāk šīs apmeklētāju skaits mums pieaugs, kā Ogres nodu uzņēmēji nekautrēsies nākt un piedalīties, neskatoties to, cik liela viņiem ir uzņēmuma apjomi, jo mēs cenšamies šīs tēmas izvēlēties tādas, lai pilnīgi visiem būtu interesanti. Ogre attīstās par pēdējiem gadiem, kā es redzētu, ir daudz, kas ir mainījies. Pagājušo gadu šī piesaistīs vairāk finansējums pilsētā nekā viņai budžets. Nu, mēs redzam, ka visi pievedceļi sakārtot. Esam panākuši to, kad arī uz Ogres galvu ceļš ir sakārtots. Var attīstīties kādu māju būvniecību un dzīvojamies fonds, par kaut kur izpusties. Tā dzīvojot Ogrē, ja kur jauna ģimene var izvadāt savus bērnus, viņi pat nekur nav jāvadā. Viņi paši var nokļūt 10-15 minūtēs, jebkurā mūzikas skolas, mākslas skolā, sporta halē. Tagad esam dabūjuši finansējumu, būvēsim divus tuneļus, dzelzceļa šķērsošana būs pavisam droša. Tas daudz ko atvieglos. Rīgā, lai tas notiktos, tie ir kādi 40 minūtes uz vienu galvu vai pusstundu uz otru galvu. Tas, kas mums nav, mums nav vairākas nišas. Jau divus gadus mums notiek visi sporta pasākumi mūsu pilsētā. Valstiski mēroga, gan Rīgas kausa, gan prezidenta kausa. Bet mēs nespējam paņemt naudu no šiem cilvēkiem. Viņi izmanto mūsu bāzes, bet viesnīcas nav, viņas nav kur izmitināt. Tas ir pilsētā viens liels mīnus. Un atkal es gribētu teikt to, ka priekš uzņēmējiem tā ir jūsu niša. Tā ir jūsu niša, kur jūs varat nākt ar savām idejām, un ne tikai no vadības, bet arī visi deputāti korpusu to atbalstīs, jo tas reāli pietrūkst. Ir ļoti svarīgi, lai pilsēta attīstītos, kad mēs ejam kopā soli pa solim. Privātais kapitāls, pašvaldības un valsts kapitāls. Tad mēs varam sasniegt to rezultātu, jo kāda būs šī pilsēta un kāda būs šis novads, pēc tā, kad Eiropas fondi pazudīs, mums būs jāpelna pašiem un jāizteikt pašiem. Bet mums ir daudz nišas, kas mums īstenībā ir tukšas, kurās mēs varam skatīties un redzēt, kādā veidā attīstīties. Mēs esam gatavi jūs uzklausīt, gatavi jums palīdzēt.